Augšā lielais lempi! Neviens nedrīkst zināt, ka lielajā ir pūķi! Ugunsputni, neiekulies ķezā! Kas tas bija? Cilvēki! Es taču teicu, tā nedrīkst! Ko darīsim, ja mūs atradīs? Debes mala! Pūķu paradīze! Mēs varam aizest visas drošībā! Kā tu domā tur nokļūt? Man taču ir spārni! Pēc Kornelijas Funkes grāmatas motīviem. Ar ko sāksim, Dženi? Sveiks! Tu esi viņš? Jā! Lec virsū, pūķjātniek! Nē, visi cilvēki ir krāpnieki! Tu esi Melis, nevis pūķjātnieks! Kas tas? Bikses, jā. Pastāsti, kas esi? Patīk! Galv un garšo pūģi! Klau, dzeloni! Es redzēju sulīgu sudraba pūģi! Es gribu sudraba pūģi! Laižamies prom! Skat, kā mēs redzam! Daudzi meklējuši, bet neviens nav atradis debesu smalu. Kurš gribējis? Nav īstais brīdis uzkodām! Es cenšos būt mistiska! Atvainojiet, vīru. Tu esi vairāk nekā tev šķiet. Seko sirdī un patiesība tevi atradīs. Gatavs? Gatavs. Pievienojies neparastiem draugiem. Maģiskā ceļojumā. Tu to gribi? Tu biji tīģeris. Viņiem galvs klāt. Jā. Pūķa jātnieks. Tā, kur tālāk, partner? Sādosim kādam pamizu! Jau drīz!